Tikko mēs dzirdam par satiksmes drošības kampaņām, tā pirmais epitets, kas nāk prātā, ir kārtējā kampaņa. Bet šoreiz ir savādāk. Šoreiz ir ārkārtas kampaņa, jo novembrī mums visiem baigi nepaveicās. Arī uz ceļa. Ir 26 bojāgājušie. Tas ir pirmo reizi tāds skaitlis pēdējo gadu laikā. Pēdējo reizi, laikam, 28 bija 2010. Gadā. Katrā ziņā kopējā statistika patiešām nav kritiska un vēl vien visāk ir kritums. Arī statistika jāpēta vairāk gadu garumā. Un, nu, mēs zinām, ka katru gadu ir kritums. Mēs esam pirmie Eiropā bojāgājušo skaitu ziņā. Bet tā ir pirmā pazīme, ka vajag kaut ko darīt. Slikti. Mums ir vairāk bojāgājušo. Bet ko darīt? Ko mēs atceramies no pēdējā laikā dzirdētā? Tumši gājai ceļa malās un kaut kāds neprātis dzērumā uz Daugavpils šosejas milzīgā ātrumā. Nu jā, tas gluži nav viens un tas pats nelaimes iemesls. Tā tad jādomā, kā rīkoties. Pie kā vērsties, lai uzlabotu situāciju. Te nu jāsaka, kampaņas ziņojums ir visai saprātīgs. Diez vai mēs ar aicinājumu televīzorā, lietot atstarotāju, aizsniegsim auditoriju, kas televīzoru nodzēra jau pirms dažiem gadiem. Tāpēc jāuzrunā saprātīgākā sabiedrības daļa tie, kas brauc mašīnās. Bedri, bet ja nu stops vai ledus? Un ja mēs neatbrauksim, ko par to teiks skolotāji? Lūdzu, lūdzu, beidz, mīļais tēti, beidz taču spēlēties. Es nebaidos no nāves. Man būtu bail bez tevis un mammas. Jā, bērni un dzīvnieki reklāmā nostrādā vienmēr. Domāju, ka arī šoreiz. Jo satiksmes negadījumos tik bieži cieši arī mašīnas pasažieri, ka ir jēga mudināt viņus aizrādīt šoferim, lai brauc pārliecinoši, nebaidot pārējos. Tas varētu nostrādāt. Tāda arī kampaņas devīze – brauc ar prātu, paliec dzīvs. Šī ir ļoti laba devīze – brauc ar prātu, jo tikai trula atļautā ātruma ievērošana nekādu drošību nesola. Ja braucat garām pieturvietā stāvošam autobusam, ir jēga samazināt ātrumu, lai kāds arī būtu atļautais tajā vietā. Ja braucat naktī ar tuvajām gaismām, 90 km/h, gāja varat arī neieraudzīt. Ja vēl tumsā un pa slidenu ceļu, ļoti vajadzētu braukt ar prātu, jo atļautais nebūtu nav drošais ātrums. Apstāšanās ceļu veido divi nogriežņi. Reakcijas laikā veiktais ceļš un pats bremzēšanas ceļš. Reakcijas laiks ir vidēji viena sekunde. Tātad tas ir ceļš, kura laikā auto tuvojas šķērslim ar to pašu ātrumu un joprojām nebremzē. Šo ceļu ļoti viegli izrēķināt. 50 km/h ir gandrīz 14 metri sekundē. 60 km/h ir 16,6 metri sekundē. Bremzēšanas ceļš no 50 km/h ir vismaz 14 metri. Izvairīties uz ceļa var tikai no tā, ko redzi. Cilvēku tumsā var pamanīt labi, ja 30 metru attālumā. Apstāšanās ceļš no 50 km/h uz sausu asfalta ir 28 metri. Tātad pastāv iespēja apstāties pirms notiek sadursme. Kas notiek, ja auto tai pašai situācijai tuvojas 60 km/h? Elementāra matemātika saka, ka gājējs, pat ja tiks pamanīts tādā pat attālumā, tiks notriekts ar ātrumu 41 km/h. Tikai 10 km/h, bet tik atšķirīgs rezultāts. Ja reakcijas ceļu rēķinām pie 90 km/h, kad tas ir 25 metri sekundē, tad sanāk, ka tumšo gājēju vispirms notriecam un tikai pēc tam sākam samazināt ātrumu. Bet pie 100 km/h mēs sekundē veicam gandrīz 28 metrus, tātad samiršķinot acis vai nošķaudoties, mēs varam pat neredzēt, kas atsits pret auto. Šausmīga matemātika, vai ne? Un visbeidzot, mēs runājam līdz šim tikai par cilvēkiem, kurš staigā bez atstarotāja un kā mēs tos redzam. Taču, ja mēs paskatāmies, cik tālu var redzēt cilvēku, kuram vienā roka atstarotājs, otrā telefons, nu, tur ir vairāk kā 100 metri, un tas jau ir ļoti droši. Tā kā lūdzu, gājēji, padomājiet par kādu atstarotāju vai vismaz lampiņu vai tieslēdziet mobīlo.
Braukt ar prātu nozīmē pašam kritiski izvērtēt visus ceļa apstākļus un pašam izvēlēties adekvātu ātrumu. Mēs jau nevaram pateikt, kad bija ātrums, kad nebija ātrums, ja tā negadījums nav izpētīts pilnībā. Bet tie paši apmēram 20%, kas ir visā Eiropā, šeit arī parādījās, ka 20% pie visiem negadījumiem vainīgs ātrums. Ja? Un jebkurā gadījumā, jo tu ātrāk brauksi, jo iespēja nokļūt negadījumā, vienalga vai spīd saulīt un putniņu vītru ir lielāka. Jo Latvijā ceļi, kur var braukt ātrāk pa 90, nav, jo ir visos ceļos ir pieslēgumu, nobrauktuves, nav nekur divu līmeņu krustojumu, visur staigā gājēji, nav norobežošās sētas, var izskriet dzīvnieki, tā kā tie paši 10 km, ja, vienalga kādos laika apstākļos ir ļoti bīstami. Tālu pašiem jādomā, bet daudz izdzirdot par šo kampaņu prognozēja, ka atkal tiks argumentēt vajadzību pēc visas problēmas atrisinošiem fotoradariem. Bet nē. Izrādās, varam kaut ko mainīt arī paši. Vienkārši braukt ar prātu. Jo pat ja tas tumšais gājējs nav diez ko saprātīgs, tik un tā bīstamā lieta, ar ko var nodarīt skādi, ir automašīna. Un to nu var vadīt arī prātīgā. Piekritīsiet, vai ne? Taču atbildot uz to ļaužu jautājumiem, kuri arī šoreiz gaidīja fotoradarus, atbilde ir vienkārša. Likums ir pieņemts par fotoradaru administrēšanas, stacionāro fotoradaru administrēšanas uzticēšanu ceļu satiksmes drošības direkcijai. Stacionārie fotoradari varētu parādīties nākamā gada beigās. No ko? Negaidīsim nākamo rudeni un sāksim braukt ar prātu jau tagad. Ja pašiem nesanāk, gan pasažieri palīdzēs.